Re, viss ēters ir te! Ziema vēl tikai nu pat sākusies, bet brīvdienās sniegu un aplidojumu dēļ Latvijā notika daudz un arī smaga autoavārija ar bojāgājušajiem un cietušajiem. Kāda laikapstākļa mūs sagaida šonedēļ, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš tad mums pievienoja šobrīd uz sarunu studijā. Labrīt vēlreiz, Tom. Labrīt. Ja nu pārslēgšanās uz ziemas režīmu ir notikusi, it kā jau nekā jauna katru gadu tā tiešām notiek. Un kas ir saistībā ar sniegu un aplidojumiem rādās turpmāk vai jārēķinās ar šādiem sniegiem aplidojumiem un sarežģītiem arī braukšanas apstākļiem turpmākajās dienās? Rīt un parīt atkal apstākļi sarežģīsies, būs atkal sniegs, slapšs sniegs, migla arī parādīsies un vairāk sniegs Latvijas austrumu daļā līdzīgi, kā tas bija brīvdienās. Varam apskatīt sniega karti, kur šobrīd ir visvairāk sniega. Liepājas pusē vakar starp citu lija un tur sniega karti joprojām nav izveidojusies Kurzemes pašā piekrastē, bet pārējā valstī gan pārsvarā ap 10 cm Latgalē, Vidzemes galējos austrumos līdz 15-20 cm bieza sniega karta. Bet ja raugāmies uz tiem apstākļiem, kas bija piektdien un sestdien, kad notika traģiskās avārijas, Nu, jāsaka, ka nekā jau no meteoroloģiskā viedokļa tiešām īpaša nebija. Snikšana nebija ne ļoti spēcīga, neredzamība ļoti slikta. Tieši Via Baltika posmā Limbažu novadā, kur notika traģiskās avārijas vairākas. Redzamība snikšanas laikā brīžiem samazinājās zem kilometra. Snikšanas intensitāte arī trusniga 5-7, atsevišķos posmos varbūt 10 cm sniega, bet tas notika daudzu stundu laikā. Līdz ar to šeit abām pusēm gan ceļu uzturētājiem, gan auto vadītājiem noteikti jāatgādina, nu, ir ziema. Nu, auto ceļus uzturēt pilnīgā kārtībā pat, nu, droši vien tur būtu jāiesaista armija, lai mums visu laiku būtu absolūti tīri ceļi. Jo, piemēram, A-klases autoceļi, kas ir Via Baltika, Rīga Daugavpils, Rīga Jelgava, Rīga Bauska, tie lielie ceļi. Latvijā kopgarums ir vairāk nekā 1500 km. Tas ir tā kā no Rīgas līdz Berlīnei un vēl mazliet. Ja tur visur šajos ceļos sniega, tad iedomājums, ja mums ir pārdesmit vai varbūt 100 šķūru, tad nu, cik gan ir iespējams katru kilometru notīrīt kaut vai x stundu. Protams, ka tas nav iespējams, ja stundām ilgi sniega. Uz ceļa būs sniegs, uz ceļa būs aplidojums un ir vienkārši jābrauc lēnāk un prātīgāk. Jo tie attālumi, kas mums ir jāveic, un nezinu, 100 km mēs gribam aizbraukt, ja mēs steidzamies, mēs ietaupīsim varbūt 5-10 minūtes, bet tas risks, kas rodas šādos apstākļos braucot ātri un steidzoties, ir tiešām nesalīdzināms. Un tātad rīt un parīt atkal jārēķinās, ka būs gan sniegs, gan arī migla, kas pasliktinās redzamību. Bet nedēļas otrajā pusē pie mums ienāks augstāka gaisa masa, sausāka gaisa masa, līdz ar to migla pazudīs, nokrišņu vairs nebūs. Ir pat cerības, ka sauli ieraudzīsim, piektdien, sestdien izskatās, ka varētu būt gaišāks, bet līdz ar to temperatūra ievērojami slīdēs uz leju. Piektdienas un sestdienas rīts izskatās, ka varētu būt augstākie šajā nedēļā, kad temperatūra vietām noslīdēs tāp minus 15 gradiem. Lielākajā valsts daļā tie būs minus 5, minus 10 grādi, bet tur, kur mākoņi izklīdīs, tie būs minus 15 grādi. Pirmais sniegs parasti diezgan ātri nokust, bet šis taču ir pirmais sniegs, joprojām turās, vai ne? Nu tā varētu teikt. Pirmā sniega kārta pavisam noteikti daudziet Latvijā šī ir, un tā ir izrādījusies diezgan noturīga. Un izrādās, ka ne tikai pie mums vien ziemeļu puslodē daudz vietas sniegs ir uzsnidzis plašāk un vairāk nekā parasti. Mēs varam apskatīt tagad karti ar sniega segas klājumu uz ziemeļu puslodē. Faktiski visa Krievija un Kanāda ir noklāta ar sniegu, kur tas ir normāli, protams. Bet redzams tā Eiropas austrumu un centrālā daļa, tur sniegam šajā brīdī vēl nevajadzētu būt. Tāpat Amerikas Savienoto Valstu ziemeļu štatos un Kanādas dienvidos parasti ap šo laiku sniega nav. Un šobrīd sniega klāto platību apjoms ziemeļu puslodē nākamajā grafikā redzēsim sasniedz neierastu rekordu. Pēdējos 56 gados, kad ar satelītiem veic novērojums par sniega sagas biezumu, šeit ir visa gada gaitā no augusta līdz augustam, kā mainās sniega klāto platību apjoms. Nu, uz novembra beigām ir jābūt vidēji tā baltā raustītā līnija zem 40 miljonu kvadrātkilometru sniega klāto platību. Mums šobrīd ir virs 40 miljoniem. Turklāt tā zilā līnija ir tie vēsturiskie rekordi pēdējo 56 gadu laikā, un šobrīd mēs esam to sasnieguši. Tik daudz sniega klāto platību novembra beigās ziemeļu puslodē
nav bijis vismaz pēdējā pusgadsimta laikā. Iepriekš mēs redzējām arī tos kadrus, kur tas sniegs vienmēr izskatās balts un tāds patīkams, un tas vienmēr liek jautāt, vai būs tie baltie Ziemassvēti. Tas ir labs jautājums. Droši vien šobrīd vēl neatbildams, bet šie dati cilvēkiem liek domāt, ka tas varētu ietekmēt visu turpmāko ziemu, jo ir tik plašas sniega klātās platības, tas noteikti kopumā ietekmēs visu šo gada laiku ziemeļpuslodē. Lielākie meteo dienesti, meteo centri joprojām gan paliek pie sava, viņa aprēķina nemainās, ka tomēr Eiropā ziema būs ar vidējo temperatūru virs klimatiskās normas. Bet šobrīd tās tuvējās prognozes rāda, ka tāds lielākoties sals pie mums saglabāsies vismaz līdz decembra vidum. Būs kaut kādas dienas ar nulli, mazliet virs nulles, piemēram, kaut vai rīt temperatūra arī Rīgā pakāpsies līdz plus vienam grādam, bet dominēs sals vismaz līdz mēneša vidum. Ņemot vairāk, ka ilgtermiņa prognozes rāda, ka decembris kopumā būs siltāks par klimatisko normu, tomēr jādomā, ka uz mēnešu otru pusi atkušņi parādīsies biežāk. Vai atkusnis trāpīs tieši Ziemassvētkos grūti spriest, bet ļoti liela iespējamība, ka Latvijas austrumos, kur šobrīd sniega kārta ir bieza, 20 cm šonadēļ tā vēl papildināsies, sniegs pilnībā diezin vai nokusīs šogad. Skaidrs, kur doties meklēt Baltkrievijā. Jā, kaut kur jau būs. Bet Liepāja Ventspils, kur tradicionāli Ziemassvētki ir pelēki, cerēt arī, ka šogad tie būs balti, tomēr pagaidām vēl nav pamata tādā.